Pirms tiksim galā ar hokeja drūdzi, kas pavasaros nepāriet, ir dažas lietas, kas noteikti ir tā vērtas, lai pieminētu un arī izgaršot. Andrejs Rastorgujevs. Viņš vienmēr ir bijis un gribējis būt labākais. Pirmais ir visi priekšnoteikumi tam, ja neskaita tādu sīkumu biatlonākā šaušana, bet to noliksim malā. Šobrīd stāsts ir par dopinga kontroli. Un trīs reizes neatrodoties vietā, kuru pats ir noteicis, un ir tāda dopinga kontrolas kārtība, ka visas sezonas laikā ārpus sacensībām sportists pats atzīmē vietas un laiku, kur viņš atradīsies, un dopinga kontrole var ierasties šajā vietā un nebrīdinot par laiku, bet šajā vietā un sagaidīt sportistu. Sportistam stunda ir dota laika, ja viņš gadījumā aizskries uz veikalu, viņš var būt atpakaļ un pēkšņi būt tajā vietā un teikt, ok, viss kārtībā, es esmu nodots jūsu rīcībā. Dopinga ķērāji izdomā dažādas veidus, kā cīnīties ar tiem, kas izvairās no dopinga kontroles vai arī grib apšmaukt tos sportistus, kas ir godīgie. Mēs nesakām, ka Andrejs ir bijis negodīgs šajā ziņā, taču dopinga kontroles kārtība paredz. Ārpus sacensībām viņi var ierasties konkrētā laikā, konkrētā vietā, bet šo visu nosaka pats sportists. Ir speciāls reģistrs, kurā sportists aizpild anketu un atzīmē to un to. Un tas ir viņa rīcībā kā instruments, ka viņš jūtas pietiekam droši. Visi pasaulē to saprat. Acīmredzot, ir gadījumi, ka sportists nenovērtē nopietnību. Un šis varētu būt viens no tādiem. Andrejs Rastorgujevs pirmo reizi nebija tajā vietā, kur bija solījis, kad būs viņu brīdi. Tad viņš neatrodas otro reizi vietā, atkal, kur pats ir noteicis. Ja? Un viņu brīdī jau ar sarkano karodziņu. Un tad, kad viņš trešo reizi nav tajā vietā, kur pats ir noteicis, tad, protams, ka dopinga kontrolē ieslēdzās nākamais stāsts, un tas stāsts būs visticamāk par diskvalifikāciju. Andrejs saka, citēju, atzīstu, ka esmu pieļāvis dažas cilvēciskas kļūdas, pat teiktu tehniskas kļūdas. Nu jā, tieši tāpat kā šaušanā. Tu pieļāvi tehniskas kļūdas, un tās izriet no tavām cilvēciskajām īpašībām. Attiecīgi, ko nolēm šobrīd dopinga kontrola? Paskatīsimies, bet stāsts ir tāds, ka tas nespēlē par labu konkrētajam sportistam. Un ņemot vērā, ka visa pasaule dzīvo pēc šādiem notiekumiem, viņš nav nekāds unikāls gadījums, kurš pēkšņi nav sapratis vai ir sapinies kaut kādā, teiksim tā, instrukciju mežģī. Visi saprot, viņam šajā reizē nesanāca. Skatīsimies turpinājumu. Pavasara iesaukums dīkstāvas sakarā. Kā vislabāk var dīkstāvu aizpildīt? Nu, jāiet politikā. Un šobrīd jaunā vienotība ir izsludinājusi iesaukumu, gaidot pašvaldības vēlēšanas. Tātad tā ir premjera partija, kas bruņojās, vāc cilvēks. Nu, un kas var būt skaistāks, vācot politiskajā aptverē personāžus par aktieriem, mūziķiem, sportistiem. Nu, un jaunā vienotība pašvaldība vēlēšanas sakarā arī ir piesaistījusi dažus zināms tēlus. Kas interesanti, preses relīzēs vai preses vēstījumos, piemēram, viņi saka tā, nu, tad startēs basketbola treneris Igors Migulnieks jaunās vienotības sarakstā un bijušais olimpietis bobslejs Jānis Ķipurs. Tie abi ir olimpiskie čempioni. Nu, mēs saprotam, ka ir cita paudze, kas varbūt nezina, kas tie tādi ir pa cilvēkiem, bet olimpiskie čempioni, tur ir kaut kāds svars. Ja? Tas nav tāds basketbola treneris Igors Migulnieks un bijušais olimpietis Ķipurs. Bet kā viņiem veiksies? Pietiekam gana daudz pieredzes ir bijis abiem diviem, gan kā sportistiem, gan kā cilvēkiem, gan kā ģimenes cilvēkiem, gan kā uzņēmējiem, izmalušies viss cauri. Nu, Migulniekam būtu sarežģīti startēt, piemēram, Nacionālās apvienības sarakstā, vai ne? Mēs zinām, par ko mēs runājam, tie, kas nezina, skatāmies arhīvus. Taču kopumā tā pieredze, kas viņiem ir bijuši kā cilvēkiem, kas ir, tā pieredze, kas ir aiz muguras šobrīd, ļauj cerēt, ka viņi būs tādi paši kā visi iepriekšējie sportisti. Tātad pamēģinās, pārliecināsies un neviens tur nav aizķēries no sporta aprindām tā uz laikiem. Jā. Kārlis Strels, starp citu, ar šo pašu apvienību ir mīcījies Kārlis Strels kā basketbolists. Tad tur kaut kādā ziņā mēs skatāmies, ko viņš tur izdarīja. Viņam bija teikšanas, svars, vārds, tam līdzīgi. Starp citu, Mārtiņš Bondars ir viens tāds piemērs, kuru varam nolikt arī pie politiķu plaukta. Taču pārsvarā tas ir ļoti, ļoti, ļoti red. Bet mēs novēlam veiksmi, jo patiešām tas ir labākais veids, kā pavadīt dīkstāvu.
Ir stāsts par Baltkrievijas demokrātiju. Nu, mēs taču latvieši visi labi atceramies, ka hokeja kontekstā vai hokeja sakarā mēs iestājāmies par Baltkrievijas demokrātiju. Kaut kādā mērā rādījām ar pirkstu un teicām fuj tam despotam, tam neģēlim, kas šobrīd turpin tur valdīt. Tad Lukašenko režīms, citi to sauc par Lukašenko asiņaino režīmu, korumpēto režīmu. Nu labi, pagājušajā nedēļā Valmierā bija ieradusies šī režīma veidot komanda, spēlē handbolu, tā bija Baltkrievijas valsts svinība, tātad, nu, kur nu vēl vairāk kā režīma karoks, ja? Un spēlē pret latviešiem, Latvijas izlase, mēs zaudējam pārliecinoši, taču distancējoties no sportiskās puses, kur tad palika šī te Baltkrievijas demokrātijas aizstāvju aicinājumi? Varēja taču vismaz pie Valmieras olimpiskās halas ar plakātiem pastāvēt. Tāli jābrauc? Nu, varbūt. Taču nu, tas ir stāsts, ka ja vienos gadījumos mēs sportu izmantojam, nu, tad esam līdz galam konsekventi. Atgādinot iepriekšējā raidījuma dažas akcentiņas, mēs pieminējām Juru Savicki, kurš kārto Dinamo lietas ar Rīgas Dinamo, kurš esot teicis tā, ka Dinamo ir izvilkusi Latvijas izlases. Es vēl vairāk precizēšu. Dinamo palīdzēja izvilkt pēc ausīm dienas gaismā Juru Savicki, un tas varbūt pat ir labākais, kas ir noticis ar šo komandu, jo līdz tam, ka veidojās šis pēdējo gadu vai jaunāko laiku Dinamo, kurš žināja par tādu Juru Savicki? Kur žināja par tādu VDK pulkvedi? Neviens. Ja, tad, kad viņš kārtoja Latvijas gāzes privatizāciju, viņš nesniedz tādas intervijas, kā šobrīd priekšplānā kopā ar hokeju, ar to, kas, ko viņš te dara un veido un tam līdzīgi. Ja. Tāpēc, manuprāt, ka ļoti labi, ka ir Rīgas Dinamo šis te jaunāko laiku projekts vai versija, jo tā dienas gaismā izvilk pēc ausīm Juru Savicku. Viņš nevarēja acīm redzot savākties un gribēja nonākt kameru priekšā, tad tas ir viņa vājums, tad nekāds gudrais spieks vai čekists viņš nav, bet tas ir labi, ka mēs vismaz pazīstam savus mūsdienu varoņus. Un par to paldies Rīgas Dinamo. Pasaules čempionāts hokejā. Arī mēs tā kā akcentējam naudiņas, iepriekšējais raidījums arī pagāja šādā noskaņā, cik tad mēs tērējam, cik esam iztērējuši un tam līdzīgi. Piebildīšu, ka Latvija rīko visu pasaules čempionātu. Mēs paši uzprasījāmies rīkot visu pasaules čempionātu. Padomājiet vēlreiz par šo skumjo vai dīvaino vai divdomīgo stāstu. Mēs šeit esam izcīnījuši tiesības rīkot vienu grupu, tad 8 komandas sabrauc. Mums ir atvēlēts tam valsts finansējums, 700 tūkstoši, apmēram miljons, ne vairāk, apmēram tas ir skaidrs, tas ir iestrādāts. Un tad zinot, to, ka apstākļi paredz, ka skatītāji nebūs, ka ienākumi tā kā varētu arī nebūt. Var sakot, visi priekšnoteikumi, lai principā nu, ar to vienu grupu mums pietiek. Nē, mēs esam bagāti. Izrādās, mēs gribam rīkot visu čempionātu. Izrādās, lai rīkot visu čempionātu, vajag 3 miljonus. 3 miljonus vajag uzreiz. Mums naudas ir, mums naudas pietiek. Nu, tā izskatās, jo mēs uzreiz atvēlam tai otrai grupai 3 miljonus, jo tā būs olimpiskā, tas būs olimpiskais sports centrs, kur tiks ierīkot turnīra galvenā hala, jo divas galvenās halas, tad Arēna Rīga un olimpiskais centrs, un mēs atvēlam 3 miljonus, zinot to, ka šī nauda tiks norakstīta. To atpakaļ nedabūs, nestāstiet stāsts par ietekmu uz ekonomiku. Nekas tāds nebūs, jo ir burbulis, burburi apstākļos, tur viss būs tā, nu, pa labi, pa kreisi, nezinām, uz kur pusi un tam līdzīgi. Ja, un ja vispār tiksim sveikā cauri, bet mums nauda ir ok, mēs uzprasamies. Labi. Es pieminēju, ka kongress, Starptautiskās hokeja federācijas kongress, kuru rīko čempionāta laikā arī, nu, teiksim, starposmā kaut kādā mērā ir reizes bijušas, bet, nu, tā kā ir Covid laiks, tad tas nevarēja notikt. Latvijai bija dots uzdevums rīkot šādu kongresu, tas tika atcelts. Nu, un tagad tas ir pārcelts uz pavasari, tad uz vēlo pavasari, tad, kad notiks pasaules čempionāts Rīgā, un tad sabrauks, nu, teiksim, visas valstis, tās valsts, kas ir IHF dalībnieces, un tad runās par lietām, kas ir svarīgas hokeja sabiedrībai. Tad kongress. Mēs vienreiz no Latvijas valsts naudu par kongresu rīkošanu esam saņēmuši. Un tas bija 2019. Gadā. Šo naudu, un to man paskaidroja arī valsts sporta ierēdnis numur 1 Edgars Severs, visnotaļ apķērīgs, principiāls, rūpīgs cilvēks, kas seko līdz. Viņš saka, nē, tā pirmā nauda nekur nav pazudusi. Tāpēc neuztraucies, tā ir nolikta iekavās. Runa tagad ir, ka mēs rīkosim
patiešām beidzot rīkosim kongresu, un tad ir otra nauda kaut kāda. Paga, Edgar, un visi pārējie. Aigar, viestur. Ja tā pirmā nauda ir ielikt iekavās, kāpēc ir jāprasa dubultā vēl vienas, vai jāatver vēl vienas iekavas? Vēlreiz ir kaut kas jāiegramato? Ja jau tā nav iztērēta, un tā ir drošā vietā, un tā būs pieejama pilnā apmērā, tad, nu ko, nu, priekš kā uzprasīties? Kas jums, tā ir jūsu nauda? Nu, ne taču. Ā, tāpēc jūs uzprasījāt, ka tā nav jūsu nauda. Nu, labi, tas ir jau cits jautājums. Taču rīcības komiteja un valdība, nu, tā ir vajadzētu tā kā saprast. Nu, kur tad ir tā mūsu saimnieciskā būtība, krietnums, izpratne par to? Nu, priekš kā dubultā kaut ko gramatot? Nu, labi. Štrunc. Daugavas stadions, ledus hala. Es tā kā paironizēju par to, ka, nu redz, kā ir, ja, mēs te cēlām kaut ko, un tad sanāk, ka mums nav apmales borti. Patiešām izrādās, ja, nav ieplānots naudiņu ne apmalēm, ne bortiem. Līdz ar to, tāpēc tagad, ņemot vērā, ka būs pasaules čempionāts, un tas ir budžets neparedzētiem gadījumiem, tiek atkal no budžeta neparedzētiem gadījumiem dots Daugavas ledus halai apmalē bortiem aprīkojam tīkliem. Jautājums, paga, bet tad, kad cēla, vai tad to nevarēja darīt? Izrādās nevarēja, jo tie ir Eiropas fondi. Eiropas fondi paredz noteikti kārtību. Un tajos nav iekšā aprīkojums, ja? Lai gan tā puse, kas ar Eiropas fondiem sadarbojas, tad ir Latvijas puse. Ja? Nu, tā jau varēja savu daļu tā kā saulaicīgu ierakstīt, noformēt, iegrāmatot, iebudžetēt. A tagad sanāk tā, ja nebūtu pasaules hokeja čempionāts Daugavas ledus hallē, nebūtu arī apmales, nebūtu arī tīkls, aizsargu, nu, respektīvi, ne tikai tīkli, bet vārtiem tīkliņš nebūtu, nebūtu pašu vārtu, nebūtu aizsargu stikli, nebūtu ģērtūs. Ja? Tagad pasaules čempionāts ir, un tad mēs no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem varam paņemt. Ļoti dīvaini saimniekošana. Tāpēc šis te, nu, šī te it kā korektā piezīme par to, ka, nu jā, Eiropas fondi, par kuriem tika celta Daugavas ledus halle, nu, nepareizēja šo lietu, mēs nevarējām to, nu, paga, nu, nevarējām. Ko tam mēs to ledus halle ceļam tad? Kas tad tas ir? Ja, tas taču ir no ārprāts, ja, ka mēs šādā veidā it kā no vienas puses pareizi izmānām naudu no Eiropas, un tā arī vajag darīt, ja mēs labai lietai ja, to veicinām un tam līdzīgi. Tajā pašā laikā, ko tad nevarēja saulaicīgi iegrāmatot, zinot to, ka nevajadzēs no līdzekļus no neparedzētiem gadījumiem, no tā fonda vai no tā plauka ņemt, vienkārši saulaicīgi ierakstam budžetā, ka vajag tik daudz naudas vēl šīm tā lietām. Un tad atkrist šī te, nu, nesaprašana, kā tad tā? Ārkārtas apstākļi pēkšņi plūdi, tāpēc vajag aprīkojumu, ja? Nesmugi. Ja nebūtu pasaules čempionāts bez apmalēm palikt šī ledus pleķe, nu tā jau nebūtu. Vai ne? Tāpēc sekojam līdz Edgars Severs, kurš jau atkārtošos ir valsts ieredzes numur viens, viņš arī seko šiem lietām ļoti rūpīgi līdz. Valsts kases konts būs jāatver hokeja darboņiem ne tikai federācijas sakarā, bet arī tās, nu, es nesaku bēdīgi slavenās, ja, slavenās sija sakarā, caur kuru visu naudiņu tiks virzīt. Tātad uz pirkstiem Edgars skatīsies. Jautājums, kas notiks tālāk, starp citu šajā nedēļā starptautiskā hokeja federācija sanāk vienkopus un domā, kādu līgumu viņi tikai tagad domā, kādu līgumu slēgt ar Latvijas hokeja federāciju, jo līgums vēl nav spēkā. Tas nozīmē, kāda nauda tiks mums no starptautiskās hokeja federācijas arī vēl nav skaidrs, un ko starptautiskā hokeja federācija paprasīs, iedodot naudu, ja vispār iedos, iedodot naudu mums, ko viņi paprasīs pretī. Ko viņi paprasīs? Aizmirstam par kaut kādām peļņām, aizmirstam. Ja tiksim laukā no šī pasākuma ar sausām kājām, Nē, savas kājas tur nebūs. Būs jāžāvē kājas, būs jāžāvē, jo zeķītes būs slapjas, un kurpītēm zoles arī būs padelušas pavasar vēlējā pusē. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.